Re, viss ēters ir te! Labrīt, ir tieši 7, jaunas darbnedēļas sākums, otrdiena, saulains laiks visā Latvijā un diena būs silta temperatūra, 13-16 grādu robežās izņēmums Rīgas līča piekrasta Kurzemē un līdz pat Jūrmalai, tur ar ziemeļaustrumu vēju no Rīgas līča nāks vēsāks gaisa temperatūra ap 7-10 grādiem. Arī Rīgā saulains laiks pēcpusdienā gan parādīsies vairāk mākoņu un gaisa temperatūra sasniegs 16 grādus un arī dažas turpmākās dienas ar līdzīgiem laikapstākļiem mākoņu brīžiem parādīsies īpaši valsts daļā, bet laiks būs silts arī naktīs, sals vairs nav gaidāms temperatūra pa 0+5 grādiem savukārt dienās no 8-10 grādiem piekrastē līdz pat 15-18 grādiem citvietā.